Šajā video pamācībā jūs apgūsiet, kā mainīt darba virsmas logu izmērus, kā pārvietot darba virsmas logus. Operētājas sistēmas vidē var strādāt ar vairākām programmām vienlaicīgi. Lai atvērtu jaunu programmu vai dokumentu, nav jāizver iepriekšējā. Katra programma atveras atsevišķā logā. Katram logam ir atsevišķas vadības pogas ar atvērtā loga nosaukumu. Katram atvērtajam logam ir atbilstoša poga darba virsmas apakšējā panelī. Aktīvais logs, kurā tiek strādāts, logu secībā atrodas priekšpusē, un tā virsrakstu josla ir atšķirīgā krāsā vai tonējumā. Lai pārslēgtos starp atvērtajiem logiem, noklikšķina uz atbilstošās pogas uzdevumu joslā. Lai aizvērtu, maksimizētu, minimizētu logu, izmanto loga vadības pogas virsrakstu joslā. Pirmā poga aizvērt dokumentu vai programmu, otrā minimizē logu programmu neaizvarot, trešā palielina logu līdz maksimumam darba virsmas izmērā vai atjauno iepriekšējo izmēru. Minimizētu logu atjauno ar loga pogas nospiešanu uzdevumu joslā. Maksimizētu logu atjauno iepriekšējā izmērā ar pogu Restore, atjaunot, kas nomaina pogu Maximize. Lai mainītu loga izmēru, peles kursoru novieto uz loga kontūru līnijas vertikālā un horizontālā izmēra mainīšanai. Kad peles rādītājs maina savu izskatu, noklikšķina peles kreiso pogu. Velk nepieciešamajā virzienā, turot nospiestu peles pogu, sasniedzot paredzēto izmēru, atlaiž peles pogu. Lai pārvietotu logu, noklikšķina uz loga virsrakstu joslas, pārvelk logu turot nospiestu peles kreiso pogu, sasniedzot paredzēto vietu, atlaiž peles pogu. Loga izmēru nevar mainīt un logu nevar pārvietot, ja tas ir maksimizēts pa visu darba virsmu. Šajā video pamācībā jūs apguvāt, kā mainīt darba virsmas logu izmērus, kā pārvietot darba virsmas logus.